Šodien, 29. februārī, Eiropas parlamenta birojas Latvijā ar vēlēšanu ģenerālu mēģinājumu atzīmēs 100 dienas pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām. Un pasākumā jaunieši un nevalstisko organizāciju pārstāvi ar īpašas spēles palīdzību iepazīst dažādo vēlētāju lomas un katras balss nozīmīgumu vēlēšanās. Par tematu šorīt mums uz interviju pievienojas Eiropas parlamenta biroja Latvijā vadītāja Marta Rībele un centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs vietniece Baiba Veisa. Labrīt! Labrīt! Jā, Eiropas parlamenta vēlēšanas visās Eiropas Savienības dalību valstīs notiks no 6. Līdz 9. Jūnijam, Latvijā tātad 8. Jūnijas. Marta, sakiet to pašu būtiskāko. Ko iedzīvotāji vēl un ievēlēs, kādēļ ievēlēs un kādai tiešām doties uz vēlēšanām un nepalikt malā? Jā, nu, latvieši ir tāda praktiska tauta, un es gribētu sākt ar to, ka mēs esam Eiropas Savienībā jau 20 gadus. Mēs 1. Maijā to atzīmēsim. Un aptuveni 80% Latvijas likuma ir balstīta Eiropas Savienības lēmumos, un Eiropas parlaments ir vienīgā tieši ievēlētā Eiropas Savienības institūcija. Mēs ievēlēsim 9 deputātus, kuri kopā ar deputātiem no pārējām valstīm pārstāvēs Latvijas vēlētājus, un šie 9 deputāti tiks ievēlēti jebkurā gadījumā. Aiziesim mēs balsot vai neaiziesim, un tāpēc ir tomēr ļoti svarīgi aiziet, jo līdzīgi kā mēs arī nu veikalā, piemēram, neusticam mūsu vienkārši cilvēkam no ielas izvēlēties, ko mēs ēdīsim vakariņās, līdzīgi arī vēlēšanās, tā ir iespēja mums pašiem izvēlēties, tad kuri pārstāvēs šīs te mūsu intereses. Un šie likumi, ko Eiropas parlaments pieņem, tie tiešām ļoti praktiski ietekmē mūsu dzīves. Piemēram, vakar Eiropas parlaments plenārā sesijā Strasbūrā apstiprināja savu pozīciju par vadītāju apliecību reformu. Un tas paredz citas starpā ieviest, piemēram, mobilas šīs te vadītāju apliecības, pārbaudas laiku jaunajiem autovadītājiem un citas būtiskas lietas. Un kas ir interesanti, balsojums faktiski nebija tā, ka vairums bija par un tikai daži bija pret. Viņš bija ļoti, es teiktu, tāds blīvs. Un tā kā nākamais sasaukums turpinās darbu pie šī te likuma, un tāpēc ir ļoti svarīgi tiešām mums izvēlēties, kuru politisko virzienu mēs atbalstam, lai tad attiecīgi viņi mūs pārstāvētu šīta, kaut vai šīta likuma tālākā virzībā Eiropas Savienībā. Un tādu likumu ir ļoti daudz. Šajā sasaukumā Eiropas parlaments, piemēram, ir latvieši arī rudeņos ļoti aktīvi vāra dažādas zaptes un arī pērk veikalos tie, kas nevāra, kā piemēram mēs, un Eiropas parlaments, pat labam ar otru likumdevēju Eiropas Savienības padomu, kas ir dalība valstu ministri, ir vienojies par to, ka kādi ir šie noteikumi, cik ir jābūt reālām ogām ievārījuma sastāvā. Un tas ir lietas, kuras mums praktiski ietekmē, un tāpēc ir ļoti svarīgi tiešām mums pašiem izvēlēties šos deputātus. Galvenās, tad deputāti ziepes nevāra. Nē, un arī senāk, ka mēs pastarpināti tomēr pieliekam pirkstu pie šo lēmumu pieņemšanas, bet tad Baiba arī jautājums jums par to, cik Centrālā vēlēšana komisija šobrīd, tātad 100 dienas pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām ir gatava un arī cik liels finansējums ir atvēlēts un vai tas ir pietiekams? Jā, nu šobrīd 100 dienas pirms vēlēšanām Centrālajā vēlēšana komisijā ir ļoti saspringts darba laiks, bet jāteic arī viss iepriekšējais gads bija diezgan saspringts, ņemot vērā tos izaicinājumus, ar ko mēs saskārāmies. Un šobrīd ar gandrījumu prieku var teikt, kad pirmkārt tad vēlētājiem tiks nodrošināts iespēja balsot jebkurā vēlēšana iecirknī, tas nozīmē, ka ja 8. Jūnijas būs silta saulaina vasaras diena un mēs būsim izbraukuši ārpus Rīgas vai nu, tad uz reģioniem, tad vēlētājiem būs iespēja jebkurā vienā no 945 vēlēšana iecirkņiem Latvijā aiziet un nobalsot. Tātad šis elektroniskais tiešais vēlētāja reģistrs ir pieejams. Vēl noteikti jāatzīmē tas, ka Centrālā vēlēšana komisija ir pacentusies arī sadarbībā ar vēlēšana komisijām un pašvaldībām, kad aptuveni 79% no vēlēšana iecirkņiem jau ir tātad ar vides pieejamību, kas nozīmē, ka turpat 80% ir cilvēkiem ar kustību traucējumiem pieejami. Šobrīd mēs darbojamies par to, lai iecirkņi būtu nodrošināti, lai visas tehniskās lietas ļoti cieši sadarbojamies ar pašvaldību vēlēšanu komisijām, tiek komplektēti ar iecirkņu darbinieku sastāvi. Kā sokas, nekādu šķēršļu nav? Ir virkne pašvaldības, kur šis ir izaicinājums, bet arī tiek pievērsta īpaša uzmanība.
Mēs arī esam iesaistījušies akcijā, kur īpaši uzaicinam jauniešus, un, cik zināms, arī ir atsevišķas augstskolas, kas ir pieteikušās, tiksim, atbalstīt šo te iniciatīvu, un pat piedāvā studentiem arī kredītpunkts par to, ka par šo te darbu iecirkņos. Līdz ar to viss iespējamais tiek darīts. Finansējums, jā, finansējums tiek plānots. Pamatbudžetā šobrīd ir piešķirts viss nepieciešamais. Mēs pagaidām neprognozējam, ka mums būtu nepieciešams kaut kas vēl. Skatāmies ļoti skrupulozi, taupīgi, bet tajā pašā laikā saimnieciski, lai šis piešķirtais finansējums maksimāli tiek izmantots. Kā ar tiem iedzīvotājiem, kas vēlēsies balsot ārvalstīs? Jā, ja Latvijas tad balstiesīgais vēlētājs vēlēšana laikā paredzēs, ka viņš būs atradīsies ārpus Latvijas, tad tas, ko vēlēšana komisija nodrošina, pirmkārt būs iespēja tad balsot Latvijas konsulārijās pārstāvniecībās un vēstniecībās ārvalstīs, tās būs aptuveni 40 vietas, bet būtiskākais jaunums šogad, ka mēs veicinām balsošanu pa pastu, kas nozīmē, ka tad vēlētāji jauno zīmīgu datumu 4. Maija līdz 31. Maijam, atverot portālu Latvija LV, neatkarīgi no tā, kur viņš atrodas ārpus Latvijas, vai pilsonības un migrācijas lietu mājas lapu, tātad reģistrējoties, varēs izvēlēties sev šos vēlēšanu biļetenus, tur būs informācija, kā balsot, izdrukāt sev tīkamo tātad listi, ielikt aploksnē un nosūtīt uz Centrālo vēlēšanu komisiju uz Rīgu, bet aicinam to darīt iespējami. Drīz atzīmēt jau no 4. Maija. Jā, tik tā skaidrs, ka mēs to arī vēl aktualizēsim turpmāk līdz Eiropas parlamenta vēlēšanām, bet Marta, sakiet, nu, jūs teicāt Latviju tādi praktiski, latvieši praktiski, kādēļ joprojām ir tas uzskats sabiedrībā, ka nu, tas jau mani neskar, kas tajā Eiropas parlamentā būs ievēlēts un ko tad viņi pieņems, tas jau manu dzīvi vēl vairāk neskars. Jā, nu jāņem vērā, ka Latvijā vispār ir ļoti zems rādītājs aptaujā uzdodot jautājumu, vai manai balss ir nozīme. Un te ir stāsts gan par Latviju, gan par Eiropas Savienību kopumā. Un es jau esmu Eiropas parlamentā 11 gadus, un es esmu ilgstoši, saņemot jaunos rezultātus, pārdzīvojis, ka atkal viņš ir zems, vai arī priecājies, ja ir nedaudz pakāpies. Bet es vienā mirklī sapratu, ka tas ir tāds mūsu cilvēku kaut kāda psiholoģiska iezīme, kas var būt nav varbūt tik tādu racionāli pamatot, bet es tomēr aicinātu atcerēties, ka mēs esam 20 gadus Eiropas Savienībā. Mēs esam ieguvuši no Eiropas Savienības ārkārtīgi daudz. Mēs pret katru iemaksāto eiro iegūstam joprojām aptuveni 3,6-3,7 eiro. Tā kā šīs te noteikumi ir sakārtoti, ir ļoti daudz iespējas mūsu jauniešiem, mūsu uzņēmējiem un mums, Latvijas cilvēkiem, Eiropa pieder tikpat daudz, cik citiem eiropiešiem. Mums ir šī te pašapziņa jāspriež, un tāpēc man arī ir liels prieks, ka Ārlietu ministrija Latvijas 20 gadus Eiropas Savienībā šajā svinību konceptā ir tieši ielikuši šo te pašapziņas stiprināšanu, kas, manuprāt, mums ir ārkārtīgi vajadzīgs. Kas būtu atzīstam vēlētāju aktivitāte? Vai vispār ir iespējams noteikt, cik varētu būt dalība? Tas prognozēt, jā. Nu, pašreizējā mirklī rādītāji ir labi, bet, protams, kad mēs sagaidīsim rezultāti tiks paziņoti 9. jūnija vakarā, kas man ļoti svarīgi to atzīmēt, jo tie tiks paziņot tikai tad, kad būs nobalsojis visa Eiropas Savienība. Un mēs atkal Eiropas Savienības mājā rīkosim šo vēlēšanu rezultātu paziņošanu, kurā attiecīgi tad jau parasti ir piedalās partijas un žurnālisti. Bet mēs tiešām, nu, es ceru, ka iepriekšējās vēlēšanās pieaugums ļoti lielā mērā gan Latvijā, gan Eiropas Savienībā kopumā bija tieši uz jauniešu rēķina. Un tāpēc mēs arī šodien Eiropas Savienības mājā rīkojam šo vēlēšanu ģenerāli mēģinājumu tieši attiecībā uz jauniešiem, jo, nu, līdzīgi kā es nekad neesmu lekus ar izplatni, es nezinu, tas ir forši vai nu ne īpaši, un tāpēc arī jaunieši, viņi nekad nav balsojuši. Un mēs jauniešiem tāpēc dodam, mēs esam sarunājuši no Centrālās vēlēšanu komisijas īsto urnu, un viņi varēs attiecīgi tiešām šo te urnu jau pirmo reizi apskatīties un jau likt lietā. Un mēs arī apsveicam visu iniciatīvas, kur jaunieši var balsot par lietām, kas viņiem ir tiešām svarīgas. Cikos sākt stundas skolā, nevis obligāti uzreiz jau pa kandidātiem. Un tas ģenerāli mēģinājums īsumā, kā tas notiek? Kā tas notiks? Jā, ir radīta vesela spēle, kur jaunieši var iejusties gan partiju pārstāvi lomās, gan arī mācīties, kā ģimenē pārliecināt dažādu vecumu, dažādu uzskatu cilvēkus par to, ka jāiet balsot ir, un šī spēle ir tiešām brīvi pieejama Eiropas Savienības mājā, tā kā var apskatīties un pieteikties, un caur šādu spēles veidu mēs tiešām ceram, ka cilvēki labāk sapratīs, kā šī te parlamentārā demokrātija darbojas, jo atceramies to, tagad skatoties, kas notiek netālu no mūsu robežām, nu demokrātija mums ir jāsargā, nekas dārgāks mums nav. Pavisam noteikti. Jā, elektroniskais tiešais vēlētāju reģistrs balsošanas vērtā iecirknī 8. jūnijas baiva, kad varēsim Latvijā balsot elektroniski vēlēšanās.
pie tā ļoti aktīvi strādājam, bet ņemot vērā visus izaicinājumus, kas mums ir, mums visu pirms ir jāsakārto tā, lai šie izaicinājumi, kas mums bija pērnā gadā, tiešām tiek atrisināti, un mēs ļoti ceram, ka nākamgad jau pašvaldību vēlēšanās mēs ceram, bet strādājam uz to, lai būtu arī tātad vēlēšana vadības sistēmas, un tā soli pa solim, tā skaitā arī vietējo pašvaldību referendumu nodrošināšana, un kaut kad nākotnē agri vai vēlu šā kā tā, noteikti pie šā jautājuma mēs atgriezīsimies. Izklausās tālu gan. Bet nu mēs arī šo 100 dienu laikā noteikti atgriezīsimies pie tā, kas skar visu par un ap Eiropas parlamenta vēlēšanu procesu un noris šeit arī pat arī pie mums Latvijā. Paldies, ka šorīt atnācāt un izstāstījāt. Paldies.